Sveicināti! Es vienmēr esmu atbildīga par to, ko saku, bet nevaru atbildēt par to, ko jūs dzirdat. Domāju, ka arī par šo tēmu mēs runāsim šodien ar pētnieciskās žurnālistikas centra Rebaltika žurnālisti Ingu Spriņģi. Sveika! Sveiki! Un paldies, ka atnāc. Tātad, kā ir ar to atbildība par to, ko tu saki? Jo daudziem šķiet, ka tu... Nu, tā kā apkalpo zināmu kategoriju cilvēku, valdību, varbūt kādus oligarhus, kādus mecenātus, kā īsti ir? Nu, ja tu domā, vai man George Soros un Bills Gates maksā miljonus, tad man diemžēl ir jāapbēdina, un kā sakam redaktore, kur tie miljoni ir? Visi mums viņus piesiena, visi saka, ka mēs tur arī mums Rušakovs maksājas un Lembergs ir maksājas, un katru reizi tā puse, kurai nepatīk tas raksts vai pētījums, ko mēs esam publicējuši, afaino, ka kāda no pusēm par to ir apmaksājusi, jo cilvēkiem ir daļai sabiedrības, nevar, protams, vispārināt, ir tā sajūta, ka vispār šajā valstī un pasaulē notiek kaut kas tikai tāpēc, ka ir kāda interesēs, kādam ir izdevīgi, kāds ielais ļaunaisēs tā visa stāv. Un, tad, protams, ka arī mēs to izjūtam, ir sevišķi šobrīd Covid laikā, kad ir sakāpināts emocijas, cilvēki ir ļoti frustrēti, informācija visu laiku mainās, jo objektīvi nav zināms, šis vīrus ir jauns, un tad, protams, ka vienmēr vajag kādu vainot, un tad, protams, var vainot Sorosu un Billu Gatesu, bet reizēm viņi ir pārāk tālu, un viņiem nevar tā pacīkstēties, palamāties, nu tad, jā, tad reizēm iznāk tā, ka tie cilvēki, ko lamā esam mēs, kas ir šeit pat uz vietas Latvijā, sākot ar mani, ar kolēģiem, ar Ugu Dumpi, piemēram, tagad Covid laikā, vai Danielu Pavļutu, vai tā tālāk, jo cilvēkiem vienkārši vajag kādu reālu fizisku seju, ko izgāst dusmas. Vienalga, vai mēs esam kaut ko teikuši vai neesam, esam darījuši vai ne, to vienkārši vajag atrast to ļauno. Bet par to atbildību runājot, tā tad vai tu tiešām atbildi par visu, ko tu saki, vai tu vienmēr... Tu šajā domā to cilvēks, kas komentē un kaut ko saka. Es domāju, tajā brīdī, kad tu publicē rakstu, vai tu spēji atbildēt, ka tas, kas ir rakstā minēts, šie fakti ir patiesi, pareizi, pārbaudīti, nevis kāda manipulācija, nevis falša Protams, tas ziņa. Ir tas, kad es braukāju skolām un skolēniem prasu, vai zināt, ar kāda ir atšķirība starp Facebook ieraksts, ko ir publicējis, piemēram, tavs draugs vai mamma, vai ko es esmu kā žurnālists publicējis. Ar ko atšķirās žurnālista publicēts ieraksts no, piemēram, kā draugu vai paziņas, kurš nav žurnālists. Un man par pārsteigumu arī pa skolotāju samūs pie šī jautājuma un īsti varbūt viņi kautrējās atbildēt, bet tā galvenā atšķirība ir tā, ka mums kā žurnālistiem mums ir noteikti konkrēti likumi, kam mums ir jāsako. Mums ir jāpārbauda informācija. Mēs nevaram vienkārši balsīties uz to, ko saka viena puse vai saka otra puse. Ja man viens saka, ka notika tā, es prasu parādi man pierādījumus, kur ir kādi dokumenti. Es gribu redzēt šos dokumentus, es pēc tam uzdodu papildus jautājumus. Es tie man šī informācija ir jāpārbauda, man ir jāsprasa visu pušu viedoklis. Ja, piemēram, kā piemēra šobrīd, kas ir ļoti populāra ziņas, šeit ir cilvēks X, kurš ir nomirs no Covid vakcīnas, piemēram, ja. Mēs un tad arī mums pārmet, kāpēc jūs mediji par to nerakstāt. Bet mēs nevaram rakstīt tikai tāpēc, ka varbūt pat tā cilvēka radinieks ierakstīs, ka mans vīrs vai māsa vai vēl kaut kāds tūs cilvēks ir nomirs no Covid, kas, protams, ir milzīga traģēdija un tā ir milzīgas emocijas priekš tā cilvēka. Bet tad, kad mēs kā žurnālisti, mums ir jāpārbaud, mēs gribam redzēt parunāties ar ārstu, vai tiešām, ko ārsta, ka kāda bija tās medicīniskās problēmas, kāpēc tas cilvēks ir nomirs, ko, piemēram, uzrāda kaut kādas speciālās ekspertīzes, kas izvēršie šos gadījumus. Mēs nevaram paļauties tikai uz vienu radinieku vai draugu teiktā, kamēr, piemēram, tāds vienkāršs cilvēks, kurš kaut ko raksta sociālos tīklos, viņam nevajag šādas pierādījumus. Viņš vienkārši, viņš emocionāli jūt līdz konkrētam cilvēkam, kurš to ir ierakstījis, un viņš vienkārši dalās ar šo informāciju tālāk. Un tā ir tā atšķirība, ka jā, man kā žurnālistam es atbildu par faktiem, man ir jāsako konkrētiem principiem un likumiem, es nevaru vienkārši tā paņemt un kaut ko rakstīt, kamēr... Jā, cilvēki, kuriem nav šie pienākumi vai tādas saistības, viņi ir daudz brīvāk un to, protams, ir ļoti daudz izmanto dezinformācijas un melīgu ziņu izplatītāji. Vai žurnālista pienākums ir vienmēr rakstīt par to, ko kāds paģērka žurnālistam būtu jāraksta? Nu, tātad tas ir tiešām stāsts par dienas kārtību, jo jā, valdības vīriem ir jāiet, viņiem kā politiķiem ir jāatbild uz žurnālistu jautājumiem, bet vai žurnālistiem ir jāiesaistās, jāraksta par to, ko kāds domā, ka žurnālistam būtu jāraksta vai jāintervē? Un, protams, man piemēram ļoti interesē, mēs arī Rebaltikā mums vienmēr ir mēģis rakstīt par to, kas cilvēkiem interesē un kuras tēmas ir aktuālas. Bet ļoti bieži tās tomēr ir klišēs. Nu, es negribu apvainot nevienu, bet tie cilvēki, kas nāk, viņi runā, vai reizēm viņiem liekas vienkārši, ka, jo viņi a priori dzīvo, ka visi šajā pasaulē ir nelieši. Ja? Tad nozīmē, ka visa valdība ir nopirkti, visi ierēģiņi ir sliņķi, amatos salikti ir tikai draugi un radinieki. Nu, ja šādi cilvēki man raksta, papētiet to un papētiet to, tad, nu, piedod, mīļais draugs, tas tā nenotiks, jo mēs vienmēr redzam informāciju, mēs analizējam
analizē, mēs arī reāli, es domāju, kur ir vēl viena problēma, ka cilvēkiem valdība ir kaut kas tās tikai tur televizorā vai Facebook video, ko viņi redz. Mēs kā žurnālisti, mēs tomēr ar tiem cilvēkiem reāli satiekamies, tad pandēmijas laikā grūtāk, bet nu, mēs esam tikušies fiziski, un tu redzi, vai tas cilvēks, nu vairāk vai mazāk, vai viņš melo, vai viņš nemelo, tu redzi viņa vājības, tu reizēm pamanto pašu ministru kafēnīcā, vēl kaut kā tu redzi, ka viņš ir dzīves cilvēks, un nu, normāls cilvēks. Kamēr, piemēram, varbūt cilvēkam, kurš tikai redzos ar telefonu, televizoru ekrānu vai telefonu ekrānu, viņš var uzbūrt kaut kādu iedomāto tēlu un sabūvēt kaut kādu monstrozu nu, veidolu par to konkrēto cilvēku. Un tad viņi saka, ka būtu jāpēt tas vai tas, ka mēs redzam, ka varbūt, kur patiesībā ir tā problēma un par ko būtu jārunā. Bet reizēm sanāk tā, ka šī problēma, ko mēs rakstam, cilvēkiem, tas ir kaut kas abstrakts, kaut kas pārāk tās, viņi neredz tās konsekvences, kāpēc, piemēram, mēs Rebaltikā šobrīd pētam izglītības sistēmā, kur mēs redzam, kur ir ļoti daudz saknes un no kurienes nāk daudz nelaimes, kāpēc šobrīd mēs dzīvojam tādā valstī, kā dzīvojam, kamēr cilvēki jau liekas, kāpēc tu neraksti, piemēram, 115. Raksts par to, kā tiek veikta Covid statistika. Arī par Covid statistiku ir jāraksta. Es nesaku, ka tas tā nav, bet no tā, ka mēs 15 reizes apgramosim, kā tiek uzskaitīti Covid saslimušie, nekas nemainīsies. Mums ir jāiet jau tagad daudz tālāk un jādomā par sakām, ko jau pandēmija ir izraisījusi un kā mēs varam dzīvot nu, normāli tālāk. Jo ir jau risinājums, kā mēs īstenībā varētu iziet no visu šī dīvainā stāvokļa, šobrīd diezgan nestabilā. Jā, bet atgriežoties pie tā, kā notiek šī tēma izvēle, tātad tā izšķiršanās. Mēs rakstīsim par šo, mēs pētīsim šo un vēl viena tāda interesanta lieta. Jā. Einšteins ir teicis, ka ja mēs pētījām sākumā jau zinātu, ar ko tas beigsies, tad tas vairs nesauktos par pētījumu. Tad arī te par to, vai jūs ķeroties pie kādas tēmas jau zinat, ko jūs gribat izstāstīt un uzrakstīt, vai ir šis te Einšteina scenārijs, ja, ka mēs nezinām, kas tas būs galu galā. Nu, šajā gadījumā nedaudz divas daļas atbildes uz to tavu jautājumu. Pirmais ir, par kā žurnālists izvēlas par ko rakstīt. Tur ir liela nozīme, kādā žurnālistika žanrā konkrētā žurnālists strādā. Piemēram, Panorāmā ir tev katrs sižets sastāv no maksimums 3 minūtēm, kas jau ir garš, ja. Tas nozīmē, ka tu pārstrāji paspējis tikai informēt par aktualitātēm. Šodien valdībā bija tas, lēma, piemēram, par skolotājiem, kuriem jāvakcinē. Tas nozīmē, ka žurnālists paprasīs arī skolotāju viedokli arotbiedrības. Nu, maksimāli aptaujās visas puses, bet tur nebūs laika žurnālistam iet dziļāk un pētīt. Tāpēc ir, protams, pētnieciskā un analītiskā žurnālistika, kas atkal veic jau šo padziļinātāko darbu un izpētot tālāk. Te arī vēl viena lieta, ko reizēm man saka, jūs tikai apkalpot valdību, jūs tikai ziņot, ko valdība nu, tas saka. Ir tas, ko bet tās ir panorāma ziņas, tās ir ziņu žurnālistika, tur arī pat daudz ko nav ko gaidīt. Tas viņi stāsta to, par ko lēma valdība, jo tas ir svarīgi. Žurnālists ir vēstnesis, nevis rada šo informāciju. Tieši tā, mums ir, mēs par to informējam. Bet tad ir pētnieciskie, kur tiešām arī iet tālāk dziļāk un pēta, vai tur būs saks, vai tur ir bīstamība, kāpēc skolotājiem būtu vai nebūtu jāvakcinējas, vai valdība saka, tie argumenti, ko valdība izmanto, ir pamatot, vai tiešām vajag tik daudz tos ierobežojumus vai nevajag. Tas ir tā kā tas padziļinātais darbs. Un, ja runā par to, kā mēs Rebaltika izvēlamies, tad varētu domāt, ka Rebaltika varbūt ir liels kaltīs, bet mēs esam reāli kā 5 cilvēki kopumā, kas strādā Rebaltika. Mums ir patiesībā smieklīgs tas kritērijas, kā mēs izvēlamies tēmu, pie kuras strādāt. Ir ļoti bieži tā, ka mums ir WhatsApp sarakstē un kāds saka, es šodien ieraudzīju šo ziņu, ja, un man nenormāli besī. Man besī, ka... jā, piemēram, runā par Stambulas konvenciju, un tad runā, ka nu, vispār jau vardarbība ģimenē nav liela problēma, kāpēc vispār mēs par to Stambulas konvenciju runājam. Un tad es saku, nē, man besī šī nostāja, ka vardarbība ģimenē nav liela problēma, es gribu par to runāt, es gribu sameklēt sievietes, bērnus un rādīt sekas, cik liela ir tā problēma un ka tā ir problēma. Vai, piemēram, šādā veidā mēs arī izpētījām šajā gadā pavasarī, par vakcīnu iepirkumu, kāpēc beigās neiepirka vakcīnas, jo ziņas ziņoja, ziņas tiešām aptaujāja tur vienu ministru, otru ministru un visi rādīja viens uz otru un secinājums bija, nu tā sanāca. Mēs domājām, ka otru zina, bet it kā nezināja, bet mums likās Rebaltika, nu kā tā var būt, ka mēs domājām un beigās neviens neatbildīs, viņš kāds tomēr kaut vai nepieņēma to lēmumu, nu kāds ir par to atbildīgs un mēs gribējām saprast, kāpēc. Jo mums besī, ka nevar zināt un nu, dzīvojiet tālāk, ai, piedodiet šoreiz tā sanāca, ja? Kad visas valstis apkārt dzīvotās situācijā un pārējās valsts tomēr pieņēma lēmumus viņiem, jo visiem bija nezinoši tā situācija, kas tajā brīdī būs. Un tāpēc mēs pētījām, piemēram, šo vakcīnu iepirkumu, kas tad īsti, kurš ko teica, kurš bija atbildīgs un... Šajā gadījumā es arī man kolēģi, kas to rakstu taisīja pētīja, viņi bija pietiekami drosmīgi, lai izviet arī konkrētus secinājumus. Jo ir vēl viena problēma, kur arī atšķirās, piemēram, žurnālisti ieraksta no kaut kāda, no akal dezinformātora vai vienkārši cilvēku Facebookā,
mums žurnās kā tomēr ir jānodala secinājums no viedokļa. Mēs varam pateikt, ka vakcīnas neiepirk tāpēc, ka šis aģentūras persona tur samalojās šajā un šajā slaidā, un tāpēc nebija tāds sekas, vai šī persona pateica to. Bet mēs nesakam, ka šī persona ir maita, draņķis vai vēl kaut kas. Tas jau būtu vērtējums, tas jau būtu kā viedoklis. Žurnālis arī var teikt viedokli, bet tad to nodala atsevišķi nost. Bet tas, ko mēs redzam šajos dezinformātoru postos, tur ir ļoti bieži tieši šis emocionālais viedoklis, un tas arī tas, kāpēc šie ieraksti ļoti daudz un ātri aizceļo sociālajos medijos, jo cilvēki pavelkas uz emocijām. Jo mēs varam publicēt, ko mēs gribam, kur Latvijā ir, mēs šodien arī šobrīd strādāju pie pētījuma par to, kādas sekas pandēmija atstājas uz izglītību. Nu, ka mums ir daudz ilgu laiku skolā negājis skolām, un kāda ir zināšana roba, un arī psihiski kāda roba ir radušies pārdzīvojumi jauniešiem dēļ tā. Un es ierakstīju video Facebookā, kas taisa šo pētījumu, labprāt uzklausīt cilvēku pieredzes stāstus, un viena sieviete raksta, un kāpēc jūs meklējat tikai problemātisko stāstu, vajag uzrakstīt tādu, kur kādam nebija problēma. Un tā tīra teoriski, jā, es pat piekrītu, bet es zinu, ka cilvēki to nelasīs. Un te ir tas absurds, mums medijiem pārmet, ka jūs tikai to negatīvo ražot, jūs tikai ceļat ārā tās problēmas, bet tagad mums ir vienkārši tikai tie fakti, vai mēs norādam uz problēmu vai kaut vai to pašu pozitīvo pieredzi, to varbūt nošēros trīs cilvēki, bet ja būs tā problēma aprakstīta, un ja vēl mēs tur, to mēs nedarīsim, bet ja mēs vēl pateik, ka lūk, maita ir šitā amatpersona, tur uzsprāks Facebook un to 5000 nu dalīsies ar to konkrēto ierakstu, bet mēs profesionāli nedrīkstam tik ļoti paustās emocijas un savas nostājas un sajūtas konkrētajā rakstā, ko mēs liekam iekšā. Bet tas ir tas, kā mēs arī Baltikā skatāmies tēmas, kuras mums besī, kur varbūt citi kolēģi tām nepieķers, jo nav laika vai resursi vai... Ir citas aktuālas tēmas, jo nav jau tā, ka tikai viena problēma šajā valstī, un tad mēs to arī daram, pētam. Lai gan ļoti bieži tu teici, ka nu, nelieši, jā, tās ir emocijas, kas tiek liktas klāt, jūs sauc par neliešiem. Nu, ja viss ir tik korekti, tik labi, fakti atbilst patiesībai, un mēs visi redzam, jā, šī ir problēma. Kāpēc cilvēki vēršas, un arī tavs vārds tiek valkāts tieši šādā kontekstā, jā, ka jūs esat nelieši, ka jūs padarāt to dzīvi smagāku, sliktāku, ka jūs izplatāt dezinformāciju. Nu, tas pat dezinformācija ne, bet ka jūs interpretējat faktus atkarībā no tā, kā jums kāds ir pasūtījis. Mm-hmm. Nu jā, jo redz, te jau arī parādās, ka šie cilvēki, kas mūs apvaino kā nelieši, viņi tos mūsu faktus interpretēja pa savam. Tikai, un te ir tas, ka cilvēkam ir grūti pieņemt, ka varbūt savādāk nekā viņš domā, ka tie fakti varbūt ir citādāki, un tāpēc vajag atrast vainīgo. Tā vietā, lai runātu varbūt par tiem pašiem faktiem, nu mēs piemēram pasaka, ka valdība ieviesīs ierobežojumus. Tā vietā, lai piemēram runātu par to, vai tur vajag tās maskas vai nevajag, ir vieglāk pateikt, ka tur springi ir tādu vai šāda, nu uzbrukt šajā gadījumā ziņnesim, lai gan mēs reāli ļoti bieži esam vienkārši ziņneši, kas parāda šos faktus. Plus, es domāju, ļoti liels, es arī netālošu naivo, liels naida aspekts, ko mēs sajūtam tieši tādā Covid laikā, arī kopš mēs tuvām par faktu pārbaudītājiem Facebook, ko es pati nedaru, un es arī esmu bijusi kaut kādu gadu prom vispār no tādas ļoti aktīvās ikdienas žurnālistikas, bet nu tā kā es esmu seita, tad es saņemu visu šos mīlestības apliecinājums un uzmanības apliecinājums. Inga, piedod, ka pārtraukšu, mums ir maza pauze, un par mīlestības apliecinājumiem, par tiem faktu pārbaudes gadījumiem, tad runāsim tiešām pēc mazas elpas ievilkšanas. Esam atkal izšķirtspējas studijā žurnālisti Inga Spriņģe, un mēs jau sākām runāt par mīlestības vēstulēm, kuras ko saņem neskaitāms. Jā. Bet pirms es reklāmas pauzē pārdomāju ievēlko telpu, es gribēju pabeigt priepriekšējo par to, ka negatīvā informācija daudz vairāk tiek dalīta Facebook, piemēram. Tas nenozīmē, ka izvēlamies negatīvus kaut kāds gadījums, lai tāpēc ar viņiem vairāk dalītos. Mums tomēr princips parasti ir ņemt, kur ir bijusi problēma, un problēma ir atrisināt, jo tiem Baltikas pētījiem mums vienmēr arī nāk līdz kāds raksts atsevišķi. Šeit ir tie galvenie punkti, kas būtu jādara, lai uzlabotu situāciju. Jo tas mēģis, mēs esam visi pārāk, kā mēs smējamies, vecas Baltika, lai vienkārši reportētu par problēmu. Mēs arī
gribam reāli panākt izmaiņas, un mēs esam arī panākuši likumdošanas izmaiņas, un ka piešķir bērniem invalīdiem arī daudz vairāk finansējumu, tā kā mēs ejam uz kaut kādu konkrētu mērķi, ko mēs gribam sasniegt. Par tām naida vēstulēm, ko mēs saņemam, tas ir arī pieaudzis būtiski tieši tagad Covid laikā, un es pat viņas nesaņemu tik daudz regulāri, bet ir tādi mazi uzplūdi un tādi vilnīši, kad es sajūtu, es ieeju Facebook tā kā messengerī, un es redzu, ka atkal kāds ir kaut ko man atrakstījis, ka man tur vajadzētu pakārt vai sodīt vai vēl ko tikai man nevajadzētu izdarīt. Un klasika arī, ka viss nolāda manus bērnus, kaut kā tas liekam arī cilvēkiem asociēs ar milzīgu lāstu un ļaunumu. Nu lūk, un kad tas notiek, tad es saprotu, ka kāds no mūsu galvenajiem dezinformācijas izplatītājiem vai populistiem politiķiem ir atkal uzkāps uz kaut kāds jāiemzirdziņa tēmas, no akal vienalga vai vakcīnas vai ierobežojumi vai mediji jums par to nestāsta, un tad vienmēr tieku ļoti bieži tieku pieminēt es, kā tas galvenais cēlonis. Un es pēc tam domāju, nu tā, ko es atkal esmu tādu pateikus, par ko es nezinu, vai ko tas Soros ir atkal kaut kur samaksājis, jo tad es saprotu, ka atkal ir atnākuši jā, tās kļauzes, un tad tie viņi sekotāji, kuri jau neskatās ārpus, viņi dzīvo tikai tajā dezinformācijas burbulē, tad arī viņi metas pilnībā viņuprāt svētā sašutumā stāstīt, kas ar mani būtu jādara, jo viņi jau Taču nezinu, viņi nav, ko es daru. Bet viņi nav izlasījuši nevienu no šiem rakstiem visticamāk. Savukārt, tas apvainojums ir spriņģa par to neraksta, lūk, viņa par to neraksta. Un tas ir tas, kāpēc tevi nīst, nevis par to, ko tu esi uzrakstījusi. Bet, nu, tomēr šajā gadījumā ir cilvēki, ar kuriem tu tomēr neiesaisties pat diskusijās vai disputos, kā viens otrs saka. Kāpēc tu atsaki, jo tad tam cilvēkam, nu, tas tāpat kā nomet klausuli vai neatbildēts jautājums, mēs gaidām mēnesi divus, trīs un re var teikt, re kā baidās, re kā nerunā, tāpēc, ka zin, ka mēs izvedīsim tā teikt tīrajos ūdeņos. Tad kāpēc? Šajā gadījumā tu domā, kāpēc es neaizgāju Jāņa Pļaviņa debatēm, kur viņš mani aicināja. Tas ir ļoti ilgi un sirsnīgi. Ja godīgi, es arī par to uzrunāju, tikai visam, kad man atrastīja kaut kā cilvēks, kā es esmu arī tur maita un gļāva un vēl kaut kā, jūs tiešām nezināju, ka viņš man ilgi un sirsnīgi aicina uz tām debatēm. Bet es tāpat nebūtu gājusi arī, pat ja zināt jau no paša tā sākuma, kāpēc, jo Pļaviņš jau negrib dzirdēt manus argumentus. Viņš var teikt, ka viņš negrib dzirdēt, bet viņš negrib, jo viņš dzirdēs to, ko viņš grib dzirdēt, un viņam ir uzstādījums, ko viņš grib dzirdēt. Tā kā tur vienkārši nav jēgas. Un ja viņš sauc šīs par debatēm, tad kāds ir debašu princips? Debatēs runā divi runātāji, nevis ar mērķi, lai pārliecinātu viens otru, bet lai pārliecinātu publiku. Un šajā gadījumā man nav jāiet pie Pļaviņa, lai es viņu pārliecinātu viņa publiku, jo viņa publika tāpatās ir gatava man noliņšot, pat nezinot, ko es daru. Viņa tāpat nedzirdēs, ko es viņiem saku. Tas ir kā mēs esam šo faktu pārbaudījumi, mums saka, kāda no tā ir jēga, jo tu visus tos cilvēkus nepārliecināsiet radikālos. Un es saku, tieši tā, pilnīgi taisnība, bet tā nav mūsu auditorija. Mēs šo informāciju piegādājam tiem neitrālajiem, neizlēmušajiem cilvēkiem, kuri pēkšņi ierauga ļoti daudz ierakstu, kā no vakcīnām ir cilvēki, un tur ir embriju šūnus un vēl kaut kas ielikts iekšā. Tad viņiem, lūk, arī šeit ir iespējasīt, kā tad ir patiesībā, ko saka akadēmiskā un profesionālā zinātne un ko saka mediķi, vai tad tiešām no vakcīnām ir cilvēki, un ja mirst, tad kāds ir tās blaknes un cik lieli riski, ka tas tā varētu arī tiešām notikt. Un par to mediji neklasē, mediji par to arī raksta un par to arī runā. Bet, nu, jautājums ir, cik daudz cilvēki, kad viņi to lasa, grib ieraudzīt un to pamanīt, jo, nu, tā sajūta tomēr parasti ir, ka cilvēki pieņem lēmumus basoties uz emocijām. 98% lēmumu tie pieņemt uz emocijām. Es nedaudz attiešu no tēmas, bet piemēram, ļoti labs ir piemērs politika Amerikā. Par Donaldu Trumpu balso ļoti daudz cilvēku un arī trūcīgie cilvēki, lai gan reāli Donaldu Trumpu un republikāņu politika pieņēma likuma grozījumus, kas tieši tikai palīdz bagātajiem, kas atviegloja viņus no nodokļiem, kamēr mazajiem trūcīgiem cilvēkiem pieaug nodokļu sloks. Bet tāpat šie trūcīgie balsoja par republikāņiem, par Trumpu, nevis par demokrātiem, kas viņiem būtu palīdzējuši un varbūt arī veselības aprūpe bezmaksas iedevuši. Kāpēc? Jo cilvēkiem ir svarīgākas vērtības. Donalds Trumps runāja par vērtībām, kas viņiem bija svarīgas. Neņemsim iekšā migrantus, ģimene mums ir galvenais, mēs tur, nu, homohobu laikam jautājumu viņam nebija, es tik sīki pat arī neatceros, bet tas ir kā piemērs, kāpēc cilvēks ir gatavs basot pat pret savām tiešajām personiskajām interesēm, kas viņam varbūt pat dzīvi pasliktinās, jo viņi balstās uz šīm vērtībām. Un kāpēc man iet pie Pļaviņa, jo tā viņa auditorija tāpat mani nedzirdēs. Un to auditorija, kas ir neitrālie, tos es varu sasniegt tāpatās. Un es arī negribu piedot arī pat kaut kādu publicitāti Pļaviņam aizejot pie viņa un runājot. Un tāpēc es arī domāju, ka prezidenta biroja vadītājs, arī, kad uzaicināja viņus uz prezidenta pilika, nu, tas bija lieki, ka to nevajadzētu darīt. Un atkal viens klasiskais piemērs, man arī nesen viens cilvēks Facebook rakstīja, nu, jums ir konkrēti un tieši jāpasaka, ka jūs, Rebaltika un Ričak, ka jūs neko nedzēšat un neņemat nost. Un šis viens no mītiem, ka mēs dzēšam, cenzējam tā tālāk. Es tieši par to gribēju runāt. Mums nav pat tehniskas iespējas, mums Facebook neko neatļauj nedzēst, nebloķēt. Savā
personīgajā profila, nu, kontā, jā, es varu darīt tā, kā ik viens ar savā kontā tur nu, izvēlēties, bloķēt, kuri jā. Draugi redzēs, neredzēs. Jā. Bet mēs kā ar Baltiku citos kontos, ja tiešām neko nevaram nedzēst, nezbloķēt. Man šis viens cilvēks saka, jums ir skaidri par to jāuzraksta un jāpasaka. Es viņam pasūtīju tieši tajā pašā dienā vienu citu sarunu screenshot, kur arī man viens cilvēks pārmet, ka mēs esam viņam kaut ko izdzēsuši un nobloķējuši. Un es viņam saku, mums nav tiesības to darīt, un viņš man raksta, es pats neesmu precīzi, bet viņš man rakstīja kaut ko pretī, ka jums par to būs jāatbild un tā tālāk. Un viņš pat negrib dzirdēt, ko es viņam saku, jo viņam ir uzstādījums, ka mēs to daram un viss viņš to vienkārši nedzirdēs. Vai arī ļoti bieži šo izmanto šie paši dezinformācijas izplatītāji savam PR, jo mums arī mums bija, ka pie Rebaltika biroja pirms pāris, kaut kāds mēnesis varbūt, kaut kāda laika, atnāca, kā viņas pašai sauc krieviski runājošās māmiņas, kuras arī uztrauc visie skolās noteikti tagad ierobežojumi un tā tālāk, viņas atnāca pie mūsu biroja un aicināja mani ārā. Nu, pirmkārt, es nedzīvoju Rīgā, es nekur ārā nevarēju iziet, tad, un viņi to visu filmēja Facebook Live, viņi visu tās savas kustības, ko viņi darīja, viņi savēja pie valdības pirms tam, viņi visu tās savas pikets filmēja un radīja Facebook Live. Viņi atnāca pie mums protestēt, tāpēc, ka Baltika ņemot nost viņu Facebook laivus. Nu, kas ir pilnīgi nepatiesība, tāpēc, ka mums kārtējo reizi mums nav tiesības to noņemt. Inga Spriņa personīgi to dara. Varbūt arī, es tiešām pat neiedziņinos. Viņa man zvanīja tiešraidē, nu, viņa arī rāda Facebookā, kā viņa man zvan, un es arī redzu to, nu, ka viņa man zvan, bet man tiešām tajā brīdī bija saruna. Es runāju par ļoti svarīgu lietu, mums bija, mēs bijām vairāk cilvēku, mums bija sazvans, un es viņam rakstīju, šobrīd nevaru runāt, bet es varu runāt pēc stundas pūkstens trijos. Tu domā, ka viņi man pēc tiem trijiem atzvanīja? Nu nē, Facebook lives bija beidzies, viņi bija savu PR pasākumu uztaisījuši, kā viņi atmasko ļaunumu, ļaunora, Baltiku un Rīčeku un viss. Un, un bailīgā spriņa, kur neiziet uz kontaktiem. Tāpēc, ka viņi nedzīvo Rīgā, bet tam jau atkal nav nozīmes, jo viņa gribēja parādīt to, ka mēs esam tas demonizētais ļaunums un tas arī viss. Nu tad kā ir pasaki tiešām tā skaidra un gaiša demonizētais ļaunums dzēš profilus, cenzē, sašķiro, kam būs parādīties tīklos, kam mums nebūs. Baltikā atkārtoši vēlreiz mums nav tiesību. Un mums arī nav pat tehniski iespēja, mēs nevaram neko izdzēst, neko nobloķēt. Bet daudz cilvēku par bloķēšanu sauc to mūsu atzīmi, ka mēs pieliekam tur iztrūkstošu kontekstu vai šie ir nepatiesi fakti, un šeit var izlasīt to mūsu ziņu. Bet tā oriģinālā ziņa joprojām paliek vai video, tas netiek noņemts nost. Bet Facebooks dzēš saturu un bloķē kontus, bet to dara pirmkārt lielākā daļa roboti, kur automatizēti rieģies kaut kādiem atslēgas vārdiem, un ir vēl atsevišķi cilvēku komanda, kas ir tā sauktie Facebook satura tā kā monitorētāji. Facebookam pašam ir savi iekšējie likumi, kur nedrīkst, piemēram, būt fotogrāfijas, kas aicina uz vardarbību, vai kaut kādas saukļi tur uz karu, piemēram, aicināšanu, un, vai kaut kādas seksuāli apvainojumi vēl kaut ko. Un tad, ja cilvēki ziņo, vai atkal viņi paši uzķer kaut kādu šīs lietas, tad viņi ir tie, kas dzēš un kas var kaut ko tādu nobloķēt. Bet es pat es zinu, ka tu neraksti viņiem Rīgā ir tāds birojs, lūdzu šo obligāti dzēsiet. Es zinu, ka Rīgā ir tāds birojs viņiem, es nezinu nevienu cilvēku, kurš tur strādā, es pat nezinu viņu adresi, es neko no tā nezinu, kas tur viņiem ir. Bet es pateikšu vēl vienu lietu, es būšu godīga. Tagad redzot tomēr, kā pieaugšas viss Covid, nu tā dezinformācija un kāsim ir sekas un tās antivaksar kustības, Facebook tā kā faktčeka tajā sazvanā, tur reiz mēnesī sazvanīšanās, visiem tur ļoti daudz valstu faktu pārbaudītāji piedalās. Facebook teica, ja jūs redziet kaut kādu tā kā antivaksar cienu lapu, ziņojiet mums. Mēs izskatīsim paši un varbūt noņemsim. Uz ko arī man kolēģi teica, es nebiju tajā sazvanā, bet esmu bijusi sākotnēji, kur bija, un tur jau sākotnēji kolēģi no Norvēģijas un Zviedrijas norādīja, ka mēs negribam, ka mūs sauc par kaut kādiem cenzoriem, jo tas arī tajās valstīs notiek, tāpēc mēs neko neziņosim. Un ja godīgi, es esmu reizēm pat savām kolēģiem teikuši, kas reāli veic šo faktu pārbaudu, es domāju, ka šī lapa būtu jāziņo un jānola, lai viņa aizvāc to lapu vai šo lapu, uz ko mēs kolēģi vienmēr pateikšu, nē, mēs neko neziņosim. Mūsu iekšēja nostāja, lai pēc tam, ka mums pārmet, mēs ar godīgu sirdi varam pateikt, mēs neko neesam ziņojuši un neko nenoņem. Es esmu ziņojis par kādiem saviem privātiem, kur atkal es kaut kādos video parādos, un tad Facebook ir noņēmis kaut ko, bet nu ik viens var ziņot par kādiem tiem, nu, globālajiem, jo tās pašas krievu māmiņas, kā viņas pašas sev sauc, viņas pirmā nopublicēja parādīja laivā manu mobilā telefona numuru, un tad es lūdzu Facebook šo video noņemt, jo tas arī ir pret viņu pašu to politiku iekšējo. Jo pēc tam pēc šīs telefona numura parādīšanas man sāk atkal viens, man uzradās jauns stalkers, viens, es skatījos viņu Facebook profilā, tur sportists pārkačājies, kurš arī man tur sāka kaut ko runāt, ka atradīs mani Tallinā un tā tālāk un tā tālāk. Nu, to es esmu pati kaut kad rakstījusi, bet mēs kā Rebaltika neko neziņojam un neko nost neņemam. Kāpēc, tavuprāt, ir tik šausmīgs tas ļaunums, ka šķiet, ka iznīcinot šo te cilvēku, šo konkrēto žurnālistu, tiek sasniegts kāds ļoti liels, ļoti pozitīvs mērķis?
Nu, tur mērķis skaidrs. Tur ir mērķis skaidrs, ja šie viņi dara, lai vairotu savu popularitāti, jo vienmēr ir labāk mobilizēties pret kaut ko. Tas ir visām vēlēšanās, visi politiķi atrod kaut kādu ļaunumu, pret ko viņi cīnās. Ja to dara, piemēram, šis cilvēks, kā šis, kā es saku, pārkačājies sportists, ja, vai vēl kaut kā. Es domāju, šādi cilvēki ir bijuši visos laikos. Tikai kur ir tā atšķirība, ka mūsdienās katram ir iespēja izslieties, jo ir sociālie mediji, viņiem ir iespēja sasniegt auditoriju un publiku šajā gadījumā. Un tad, nu jā, viņi vienkārši izmanto šo izdevību, un kur ir vēl liels, es domāju, ļaunums, ir tas Facebook algoritma princips. Jo Facebook arī tāds liels zirneklis ar daudzām rokām. Viena roka, piemēram, veic šo faktu pārbaudi. Viņi tiešām ir ļoti daudz labas lietas izdarījušas, lai noņemtu nos kaut kādu pilnīgi indīgu un toksisku saturu. Bet tajā pašā laikā ir cita Facebook zirnekļa kāja, kas, piemēram, ir par to, ka mums ir jāpelna nauda, mūsu akcionāriem. Un viņiem atkal vajag, lai ļoti daudz cilvēki būtu Facebookām pavadīt tur savu laiku, jo viņi jau Facebooks jau pelna naudu pārdodot reklāmdevējiem mūsu laiku. Facebooks pasaka firmai, tur, piemēram, Pampi, redz, kur Inga Spriņģi pavada tik daudz laika Facebookā, var viņi rādīt viņai šo reklāmu, viņi varbūt nopirkst tur tos jūsu Pampers vai saldējumu vai vēl kaut ko. Tāpēc Facebookam vajag, lai es tur būtu, bet lai cilvēki būtu, ir jārāda viņiem saturs, kas viņiem interesē, un ļoti bieži, protams, psiholoģiski mēs reaģējam uz saturu, kas mums izraisa dusmas, ego, nu, kas ir negatīvs saturs, nu, Diemžēl tas tā ir, jā. Ne, nu, kaķīšiem arī ir, kaķīši es domāju, arī, tieši tik par daudz Tieši tā, ir ļoti patikšanas. Tās pozitīvās, bet tās tomēr ir mazākumā, jo vairākumā tās negatīvās emocijas mums. Pie kaķīši es varbūt neiešu nekomentēšu, o, oh, cik mīļš, bet es redzēšu, ka kāds saka kaut kādas pilnīgas glupības manā izpratnē, ticamāk, es varbūt tieši un sākšu kaut ko arī komentēt. Jūs ļoti bieži esam pats jau pateikusi, neiesaisties, bet tu tāpat uzraksti vienu komentu, pēc tam sakot, tas nākamā atbilde, vēl atbilde, un tu, es saprotu, es esmu jau pavadījusi pusstundu tajā Facebooku. Tā kā Facebook robotu un algoritmi ir atkal uzvarējuši, tu ir jau parādījušies pētījumi, ka bija, ka Krievijā reģistrēta aģentūra uzrunājuši influencerus Francijā un Vācijā, lūdzot viņiem izplatīt konkrētu informāciju par to, ka vakcīnas, rietumos ražotās vakcīnas ir kaitīgas, un solīja nav šiem influenceriem, bet tur bija influenceri, kur iznāca ārā un pateica, ka viņiem kaut kas tāds ir piedāvāts. Tā kā nu, ļoti netīra spēles, notiek arī, kas šo informāciju patiesībā izplat un kāda ir viņu mērķi par to, ka vakcīnas ir sliktas, jo rezultāts ir, pēc tam, ka sabiedrības ceļās, naidojās, vīrs ar sievu vairs nerunā, vecāki ar bērniem vairs nerunā, tas eskalējas ļoti tādos lielos līmeņos. Citēšu klasiķi. Vili Daudziņu, kurš ir teicis, mēs vienmēr gribam sevi ielikt pareizajā pusē. Vai tu domā, ka šobrīd atrodies pareizajā pusē? Nu, man nav runa par pusē, mēs arī pēc savu sirdsapziņas, un mans galvenais katalizators ir mans pašnovērtējums, kas ir tās manas vērtības, žurnālis, kā kāda ir žurnālistikas kanoni, likumi, kas man ir jāievēro, un tad varbūt ir kā 2-3 cilvēki profesionāli, kur viedoklis man ir ļoti svarīgs. Šeit nav runa par pusēm. Ir bijis arī par to pašu vardarbību ģimenēs arī jau 4 gadus mēs esam rakstījuši. Man ir arī bijis tā, ka atnāk sievieti un stāst, kā tur vīrs viņai dara pāri vēl kaut ko, un tad es atkal es saku, man vajag dokuments, kaut kāds pierādījums, jo es nevaru vienkārši tikai uz pat es ļoti gribētu ticēt, žurnālistika nav par ticību, sevišķi pētniecisks, es gribu redzēt dokumentus, un tad kad es lasu, skatos, nu nav gluži tas viennozīmīgi, ka tā sieviete arī pat ir diezgan agresīva, viņa arī pat ir palaidusi rokas vai iesitusi bērnam vai vēl kaut kā, un tad nav puses, ir vienkārši fakti Un man ir grūti varbūt pateikt, bet nē, es vien šo tēmu netaisīšu, vai ja mēs esam tad taisīšu tā, kā es to stāstu vienkārši redzu, bet nu nebūs tā, ka es stāstīšu to stāstu, to versiju tikai, ko jūs vēlaties, kas būšu tā kā jūsu pusē, ja? Žurnālistikā nav runas par pusēm. Jā, žurnālistam arī varbūt vērtības, ir mediji, kuriem ir vērtības, ir konservatīvi mediji, ir ar liberālām vērtībām mediji. Bet kā kādreiz teica cits klasiķis Sojārs Skudra, ko pazīst visi žurnālisti, kas ir beiguši komunikāčus, ja? Viņš saka, nav problēma, ka medijiem ir savas vērtības, problēmas ir, ja medijas slēpj, ka viņiem ir šādas vērtības. Problēma ir, ja medijas saka, ka viņš nepieder Aivaram Lembergam, ja? Bet patiesībā jau pēc satura un vēl citādām pazīmēm mēs redzam, ka tur aizmugurē aiz konkrētajiem medijiem vīda oligarhi un viņiem pieder patiesībā vai ir kontrola šajos medijos. Lūk, tā ir problēma, bet tas nav par pusēm. Mums ir bijis tā, ka mūsu pašu tēmas tiešām par rakstiem, piemēram, par krievvalodīgajām tēmām Latvijā un mums sadarbības partneri, kuri publicē vienmēr mūsu tās un viņi nopublicē un pasaka, ka tieši ar šādu piebildu, ka mēs publicējam dažādas viedokļus, jo viņi zina, ka viņa auditorijā tas konkrētais raksts var izsaukt kaut kādas rezonēšanās. Ja tu, piemēram, runā par žurnālu, ko ārsti tev nestāsta, kuros arī ir šāda atruna, un tad viņi stāsta visus vakcīnu mītus, tad tā, manuprāt, ir pirmkārt tāpat no žurnālistika, un tas ir otrkārt arī noziegums. Ja tu kā žurnālists, jo tur sādā, vismaz galvenā redaktora ir profesionāli kādreiz bijusi žurnālisti, ja tu kaut ko tādu izplati, un tu zini, ir taču arī pat joks, grib sabojāt sev dzīvi, uzdāvina vecmāmiņai uz Ziemassvētkiem, ko ārsta un nestāst abonenti, ja. Un, nu, tas ir milzīgs ļaunums, un tad
tad tas ir briesmīgi. Un ir arī vēl trešā tēma, ir trešā tēma, kad nepieliek lāt, ka kaut kas ir apmaksāts, jā, vai ka tas ir kāds sadarbības materiāls, kad arī netiek skaidri pateikts, ar kādu mērķi kaut kas ir radīts. Jo nav jau problēma, kāpēc ir grūti pateikt, ka par šo ir samaksāts tas vai ka šis ir reklāmas raksts. Nu, tu to pasaki un cilvēki jau paši izvērtē, vai viņi gribēs tam ticēt vai nē. Tagad tā ir tā problēma, ka mums nav skaidrība, jo mēs nezinām, no kurienes tas saturs. Bet cilvēki brūk virsū, daži aizstāvot tos, kuri nav pateikuši to, ka tas ir, teiksim, apmaksāts reklāmas mazs rullītis vai projektiņš vai stāstiņš, tad tavuprāt, kur ir šī te lielā problēma? Nu, kāpēc tam obligāti ir jābūt? Nu, vai tad cilvēks pat tiešām tikai tāpēc, ka tur būs šī zīmīte vai atsauce vai atdalījums, pēkšņi izturēsies savādāk. Jā, tieši tā, cilvēks pēkšņi izturēsies savādāk. Ja mēs, piemēram, būtu raksts par to, pēkšņi, ka šīs zāles ir ļoti labas. Un tad mēs uzzinātu, ka patiesībā šo rakstu ir apmaksājis konkrētā zāļu firma vai zāļu ražotājs. Jā, man uzreiz ir šaubas par to, vai tiešām žurnāli, es nesaukšu šādus rakstus neraksta žurnālisti, ja tas raksta rakstītājs, vai viņš tiešām arī pajautājis visu kritiski, vai viņš tiešām ir pajautājis ar ārstiem, vai viņi tā domā, vai viņš kaut kādā dokumentācijā vai nu zāļu aprakstā ir iedziļinājies. Tāpēc ir nozīme, ka tur parādās, ja, ka par šo ir samaksājis tas, un tas ir konkrēts reklāmas raksts. Vai pēkšņi, kas kādreiz bija klasika, pirms vēlēšanām parādās pēkšņi politiķi, kur stāsta, cik viņa brīnišķīgi mīl dzīvniekus un gatavo ēst un vēl visu kaut ko. Tad ir jāpasaka, ja, ka par šo raidījumu konkrētais politiķis ir samaksājis, un patiesībā tā ir viņa reklāma. Un nav problēmas, tā ir vienkārši tava reklāma, un es to arī zināšu. Un tāpat es domāju, daudz tie politiķi iegūst simpātijas, jo, diemžēl, mums, kā jau es teicu, cilvēki balstās uz emocijām, un reizēm viņiem varbūt svarīgās, ko kā konkrētais politiķis izturs pret sievi, sunu un komāk pagatavot, nekā ka viņš virzīs vai nevirzīs vai noberemzies ļoti liederīgu likumdošanu, kas palīdzētu daudziem cilvēkiem. Un tas reklāmu tirgus ir mainījies un ļoti daudz reklāmu devēja vienkārši šobrīd populārās produktus caur influenceriem, sociālajos tīklos, piemēram, tie pašā Instagram, kura ļoti daudz smukas foršas sievietes, bet viņām nav tā atbildība vai pienākums, kā būtu, piemēram, mēdījiem, kad tu publicē kādu informāciju. Un ir cilvēki, kur vienkārši pasaka, šī suliņa tev ārstēs no vēža un tā tālāk, un viņi neuzņemas atbildību, un tas, ka pēc tam slimnīcā nonāk virkni cilvēki ar caurumiem kuņģos, jo tās suliņas ir tur bijušas pārāk stipras vai vēl kaut kā, viņas par to atbildību ir kā tad pēc tam neuzņemas. Bet tad arī problēma, ka arī reizēm arī mums kā žurnālistiem, un šajā gadījumā konkrēti to, kāpēc te vārsti par to nestāst, arī šajā kontekstā domāju, ka, ja mēs kaut ko rakstam, ir tā, ka cilvēki izlasa, un viņi ļoti tam notica, un ja tur nav bijis arī klāt, piemēram, reāla ārsta viedoklis, bet tur ir kaut kāds šamanis vai it kā ārsts vai homeopāts, kurš, piemēram, stāsta, ka palīdz, nu nezinu, to pašu covidu ārstēt, vilnas, zeķis, ūdens un vitamīni un tā tālāk, tad tu nodari reāli ļaunumu, jo cilvēkam notic, un viņi varbūt neaizies pie ārsta, ka tev būs tie reālie simptomi vai nemeklēs to īsto palīdzību. Un es esmu pat pieļāvuši savā karjeras sākumā šādu kļūdu, kad es esmu arī minējis publiski, es nointervēju vienu to brīdi ļoti populāru mūziķi, viņam kaut kāds koncerts bija vai kaut kas tam līdzīgs žurnālam sestdiena. Un viņš man saka, jā, es esmu pievērsies tagad Dievam, jo es kā arī Dievs no vēža dziedināja manu māti, man māte bija slima ar vēzi. Un es to vienkārši tā arī norakstīju, pat nepadomājot par šo teikumu. Un tad man atrakstītās, turbīt bija leģendārā sieviešu krūts vēžu ārste, dr. Baltmane, viņa atrakstīja uz redakciju un teica, patiesībā šī mamma bija man klienta, viņai nebija vēzis. Tas, ko mēs izārstējām, viņai nebija vēzis, bet jums ir jāuzraksta tā kā skaidrojums, jo savādāk būs tagad atkal sievietes, kas domās, ka jāiet jālūdz Dievs, un viņas no tā krūts vēža izviseļosies. Un tad atkal viņa saka, mēs kā ārsti redzam, ka ieved mums sievietes 4. Stadijā ar jau sapuvušu krūti, un viņi ir vienkārši nolemti nāvē, jo mēs neko nevaram ar viņu izdarīt. Un teica atbildība arī sevišķi žurnālistiem, ka mums ir jādomā par katru vārdu, tam var būt milzīga ietekme. Un arī tāpēc problēma par šiem influenceriem, ka tā bija ļoti pilnīgi tāda jauna nozare un niša, kur ir šīs sievietes, jau, nu, pamatā tās ir sievietes influenceres, vismaz kurām mēs esam pamanījusi, ja, kuras nāk un kuras nekritiski par to pat nedomā, bet viņas reklamē kaut kādas suliņas, eļļas un vēl kaut kas, kas tev it kā palīdzēs tavu vai tavu bērna veselību, bet viņas nepadomā par tām sakām, un tās sākas patiesībā ir ļoti tālējošas. Līdzīgi kā tā sieviete, ko es minēju, kas ir tā bijusi antivakseri, ja, ka viņa saka, ka ģimenē mums jau gadiem bija pieņemts, ka, nu jā, ja tev bērnam sāp kakls, tev ir aizturētas dusmas, ja ir tas, tad tev ir jādara tas, bet neiet nekad pie ārstiem, jo tur ir farmācijas lobijas un visi ārsti un ķīmija un visas zāles, tieši tā. Bet patiesībā, nu tā ķīmija, tāpēc, ka ir antibiotikas, cik daudz miljoniem dzīvības ir izglābtas. Bet ja tas neparādās šajos postos un kāds sāk tikai fanātisks par savu suliņu runāt, nu, tad tas ir milzīgs ļaunums. Un tāpēc ļoti labi, ka tas ir sācis arī uzraudzīt un arī ir pirmie sodi šiem influenceriem, jo arī viņiem ir jāuzņems atbildība par to.
Un turpinām, protams, atkal saruna Ringu Spriņi šeit Radio Skonto studijā. Es gribēju saprast, kā tiešām tas process, kā cilvēki pievēršas sazvērstības teorijām vai kļūst par antivaksariem, piemēram, un tā tālāk. Un šajā procesā atradām vienu sievieti, kur uzrakstīja, ka es pati kādreiz biju antivaksari, bet tagad jau kaut kāds gadus tur sešus vairs neesmu. Un kas tad viņu īsti mainīt, tas bija ļoti interesanti man arī pašai priekš sevis, jo es arī ļoti sapratu, mēs bieži vien sakam, ka jā, mēs piedāvājam faktus cilvēkiem, bet ka fakti visi nestrādā, jo mēs, kam mēs gribam, tam mēs arī ticam un jebkurus faktus mēs pievilksim tai savai ticībai. Bet šajā gadījumā viņa teica, ka viņa bija iepazinusies ar savu vīru, viņai piedzima bērns. Un viņam bija pret vakcīnām, bet vīrs pateica, nē, mēs vakcinēsim savu bērnu. Un viņa sāka vākt informāciju vīram, lai pierādītu, ka vakcīnas ir sliktas un vēl kaut kā, bet vīrs samēr uz laiku viņa uzdeva jautājumus, viņai bija jāpārdomā. Tie savi argumenti, ka šajā gadījumā pierādījumiem mēs gribam kādu pārliecināt, žurnālisti to visticamāk neizdarīsi, parasti tie tuvākie cilvēki ģimenē, kuriem es viņi nepateiks savam vīram, ā, tev Soros samaksāja, tāpēc ar mani nāc pie šīs ziņas, ka nav tavs Soros samaksājis. Jā, tu taču pazīsti to cilvēku, vai ne? Tu tici, tu zini, ka tās ir muļķības, ja tu kaut ko tādu savam vīram pēkšņi sāk teikt. Bet tas galvenais, ko viņi teica, un ko es arī sapratu, ka ne jau fakti man ir jāmainās pašam cilvēkam. Jo viņi sāk iet pie terapeita, psihoterapeita, un ne tāpēc, lai runātu par vakcīnām vai tur labas vai nē, bet pati par sevi. Un ar laiku viņi saprata, ka viņi jūtās nedroši, ka viņi pati nevar virzīt un veidot to savu dzīvi, ka viņi nekontrolē, un tāpēc viņi ļoti paļāvās uz visām tur zilā kalna martām, ezotērikām, šīm sievišķības vairošanas formulām, ka ja visām šīm, ko mēs tik bieži dzirdam, ka ja tur sāp kakls, nozīmē, ka ģimenē ir aizturētas dusmas un Tā vietā, lai es vesu savu mazo puisēnu pie ārsta, viņi mēģināja risināt strīdus savā galvā ar vīru un piedot visiem, kam viņi būtu varējis kaut kādu ļaunumu būt nodarījusi, bet kaut kā tas puika neatveseļojās, jā, un kad beigās aizved pie ārsta, izrādījās, ka bērnam ir vienkārši adenoīdi, kurus vajadzēja izārstēt jo senātrāk un atrisinājās gan nedzirdēšanas problēmas, jo ausīs bija sakrājuši šķidrums un tā tālāk, bet tā morāla, ka ja mēs būtu vienkārši Viņi sākuma posmā bombardējuši ar faktiem par to, kādas vakcīnas ir patiesībā, viņi nebūtu to vienkārši dzirdējusi, bet tad, kad viņi sāka mainīties pati kā cilvēks, viņi arī uz pasauli sāskatīties savādāk. Nu, un tad runājot, jā, par cenzūru un vārdu brīvību, tātad tā ir tā tēma, par kuru, man liekas, nebeidzami varētu diskutēt, bet tavs viedoklis. Ne, nu kā, tas, ko es kā minēju, ir vārdu brīvība, bet vārdu brīvība nenozīmē visatļautību. Ja tu kaut ko pasaki, tad tu arī uzņemies atbildību. Latvija vienīgā Baltijas valsts ar Baltijas valstīm un arī pat lielākā Eiropas Savienības līmenī, kas reāli ir sodījis dezinformātors ar kriminālu sodu. Mums zinām, to pašu reperu Neina Septiņu Mērišu cietumā ir piespriests. Bet man liekas ļoti loģiski tā policijas argumentācija, ko viņi saka, viņi nesod Neidu. Par dezinformācijas izplatīšanu, viņi soda par sakām, ko rada viņa teikums. Ja neic ierakstīja, ka mums ir pirmā Covid saslimusi sievietes atbraukus no Ķīnas, un tu zini, ka sabiedrība ir tik nokaitēta, jo ka viss ir tik, nu kā uz nervu stīgām, un tu kaut ko tādu palaidi, un tas aiziet, protams, ļoti populārs kļūst sociālajos medijos, un tad tu izdari ļaunumu, tu rada cilvēkiem, jo tā vēl lielāks spriedzi, un es domāju, ka par to ir arī jāatbild, un šajā gadījumā tas atbild bija cietumsots, bet viņam jau bija tur grēciņi pirms tam ar sabrukušo it kā alfu, ja, tā kā No sākam jau pietika vienkārši pakartīt ar pirkstu, jā, profilaktiski pateikt, fuj, tā nevajag darīt. Bet es domāju, pēc tam tad arī uzņemies atbildību par to, ko tu esi izdarījis. Tas vārdu brīvība nenozīmē visatļautību. Bet, principā, šobrīd diezgan daudz ir cilvēki, kas ir publisks personas, kas ir politiķi un kas gūst milzīgu popularitāti ar saviem it kā drosmīgajiem komentāriem, uzrunām. Es vēlos saprast, kas tavuprāt ir īsta drosme. Apsaukāt, teiksim, kādus citus politiķus, valdības vīrus, vai, jā, vai tā ir drosme pateikt rupeklību par kādu? Apvainot, bet neacīs, protams. Jā, jā bet es arī domāju, ka tie pasies, kas ir tie, kas pēc tam uzgavilē visiem tiem lielākajiem, kas lamājās tur vai kāda nozākā vai tu saka, ka vajadzētu kādu pakārtu, kā sauc tā atsaucās šajā gadījumā, tā arī atbalsojas. Bet man to vienmēr, kad man kāds ir raksts un saka, tur ir kā šitais džeks dara labu to vai šitais tur dara to un ir kā viņš drosmīgi tur nolamāja kariņu, Tad man ir jautājums, ko tas džeks reāli bez lamāšanās Facebook ir izdarījis? Ko viņš ir reāli izdarījis? Bet tiešām reāli, bez lielajām sūdzībām, kļauža rakstīšanām, ko var ikviens? Ikviens var rakstīt sūdzību drošības policijai, ticiet man, tā nav nekāda milzīgā varonība vai rakstīt prokuratūrai sūdzības. Tā nav drosme un uzdrīkstēšanās šajā valstī. Mēs esam demokrātiska valsts. Bet kas tad ir drosme tavā izpratnē? Tīri žurnālista drosme?
Es nerunāju par žurnālistu drosmi. Mēs varam iet un darīt. Mēs samēr dzīvējam valstī, man bieži vien arī ārzem žurnālisti prasa, nu vai to nav bal par savu drošību rakstot par kaut kādu tēmu. Saka, nē, mums nav Krievija vai Baltkrievija. Tas, kas lielāk ir drosmi, ir tieši no cilvēku vidus. Ja tu zināt, cik bieži mums cilvēki saka, jums darētu papētīt šito, jums darētu papētīt šito, šajā Rīgas domā ir tādi ielikteņi un tur ir tādi ielikteņi. Bet tad, kad es viņam saku, bet vai tu esi gatavs man kaut anonīmi izstāstīt, es pēc tam iešu pats sameklēšu pierādījumu savākšu, tad visiem ir ass kājstarpē un 99,9% vienkārši piečurā bikses un pazūd. Es atvinos, ka esmu tik, nu, varbūt vulgārs šajā gadījumā. Bet tas ir tas mums arī tie atmaskotāji, kas visu zina, kā viss ir nopirts un korumpēts. Bet aizējiet, un jūs atrodiet, jūs papētiet. Aizējiet jūs... un to papētiet, un jūs Jā. To atrodiet. Un kad es saku, nu, pakustināsi savu pēcpusi vai palīdzēsiet mums, lai, nu, tad arī mēs atmaskosim šo tēmu, jūs iznāksiet pēc tam ielās. Mēs varam rakstījām sēriju par medmāsu nožēlojamajām algām, par to, ka mums pietrūkst medmāsas. Kad medmāsas rīkoja pēc tam piketi pie saimes, Atnācāt, papiketējāt kopā, jo tev nav jābūt ārstam, lai iet arī tajā piketā. Tu var kā sabiedrības loceklis nākt un atbalstīt solidarizēties ar šo sabiedrību. Tad nē, tad visi Facebookā ir tur gudri uzbraukt un kaut ko gudri runāt. Bet atnāc pats, un lūk, ja tu man prasi par drosmi, tad es ļoti novērtēju katru vecāku, katru bērnu, piemēram, šobrīd izglītības pētījumā, kas ir gatavs ar mani runāt ar savu vārdu un sacelti, nu, savā ziņā tā ir sacelšanās, ka tu stāsti publiski par savu bēdu vai par kaut kādu savu problēmu, vai tie paši cilvēki, kuriem ir tās mazās algas, vai zini, kas ir drosmīgs cilvēks, tas šofers, kurš atnāca uz Dombu raidījumu, kad tikko izveidoja pēc pēdējām saimes vēlēšanām, kur, kad Petrāvičs iecēla par labklājības ministri, un Dombu raidījumā vairākos raidījumos pateica, ka viņam maksā algu aploksnēs. Labklājības ministri maksā algu aploksnēs, un tur atnāca šofers un pateica, jā, ka viņš bija saņēmis. Lūk, tas un ar cilvēks ko tas, diemžēl, beidzās? Nu, neko. Vai tev pašai nav ļoti žēl, ka arī kāds raksts, kur tev šķiet būtu jābūt lielākai rezonansai, un tas nebeidzas ne ar ko. Zini, savā karjeras sākumā, es, kad dienās rādāju, es rakstīju par tādu tobrīdienam nezināmo muitnieku Vladimiru Vaškeviču. Un viens nezināja, es rakstīju 4 gadus. Tobrīd vidē amatā vadībā bija Tautas partijas, valdošās partijas ieliktie cilvēki. Es rakstīju par potenciāli ļoti aizdomīgām lietām ap Vaškeviču, viņš tikai kāpa karjeras kāpnēm. Tobrīd man likās, kāda jēga no tā visa, ko es daru. Bet tagad ar 20 gadu pieredzi žurnālistika esmu sapratusi, ka Ja nekas nemainās tajā brīdī, var paiet laiks un sakratīs citādāk tie kauliņi un tiem cilvēkiem tomēr atnāks kaut kāds sots, nu viņi nevarēs mūžīgi dzīvot un gavilēt, tur ziedēt laimē, ja. Tā kā es arī, piemēram, domāju par Indru Spranci, kura nu jau kaut kāds 10 gadus rakstīs par maksātnespējas administratoru lietām, patiesībā viņi ir izdarījusi milzīgu darbu. Cik daudz mums zina par Indru Spranci, neko pamatā, jo viņa nav arī bijusi televīzorā, ja. Man bija tā veiksme pabūt televīzorā, tāpēc arī man iepazina, tāpēc arī man lamā šobrīd, jo ir atpazīstams seja vienkārši. Bet lūk, šie ir tie cilvēki, kas arī, kas ir reāli varonīgi, un es domāju, ka Indra ir gājusi cauri pēc tam, kad pret tiru reāli vērsa tiesvedības un arī administratori nobuķēja kontus pēc kaut kādām tiesvedību prasībām, kas bija, un nebija tā, ka sabiedrības masas gāja un aizstāvēja šo žurnālistus, bet, nu, tā kā vajag nosūnīt žurnālistus, ka mēs nedarām, tad, protams, visi zina, visiem ir viedoklis, bet redz, kur te mums vajadzēja jūs atbalst, jo cik patiesībā tik ietaupīt miljāni no tām administratoru schēmām, kas tur tika, protams, ka daudz jau izlaupīja, bet tomēr ir ļoti, ļoti būtiski uzlabojusies tā sistēma pēc tam. Patiesībā es padomāju, žurnālisti ļoti daudz darbu izdara to pašu OIK jautājumu. Kurš pacēla OIK jautājumu? Tas bija raidījums nekā personīga. Tie bija nekā personīgi kolēģi. Un te ir atkal tā dilema, ka nekā personīgi pacēja tik daudz tēmas, ko daudz pat nezin, ka tas nāk no nekā personīga, bet tiklīdz, ka tas pats nekā personīgi uztaisīs kaut kādu rakstu, nu, sižetu par vakcīnām, kam cilvēki nepiekrīt, tā nebūs problēma, lai viņi tas raidījums uzreiz ir nopirkt, Sorus ir samaksājis. Bet tas tā pieņem, draugi, nenotiek. Mēs vienkārši atdājam pēc principiem un ir tēma, mēs viņu pētam. Ja rezultāti ir tādi, kas jums nepatīk, man ir ļoti žēl, bet ja rezultāti tādi vienkārši ir, jo fakti ir tādi, dokumenti to arī rāda, un mēs nepievilksim klāt faktus, tāpēc, lai jums patikt kaut kādai konkrētai sabiedrības daļai. Bet vienlaiks, kur ir tā mūsu atbildība, un mums ir jādzird cilvēks atraukums, tad arī mums daudz vairāk ir jāskaidro un jāstāsta. Un tur es uzskatu, ka žurnālisti mēs esam kaut kādā ziņā nofēlojuši, ka pandēmijas laikā bija grūtāk tikt klāt pie politiķiem. Tāpēc arī varbūt bija brīdis, ka sanāca, ka aizgāja vairāk pārāk daudz valdības tikai informācijas pavadā, jo bija grūti pārbaudīt arī to informāciju un arī nebija tās īsti tās skaidrības. Tā kā arī mūsu pusē ir lietas, ko var darīt labāk un vairāk un tā tālāk, bet patiesībā žurnālisti Latvijā izdara ļoti labu darbu, ko vienkārši, nu,
tāds masas vai daļa sabiedrība neapzinās, jo visi jau ir nopirkti un es tos mēdījus neskatos. Bet es zinu, ka viņi ir valdības nopirkti un viņi raksta tikai nepatiesību. Un, iespējams, arī šo raidījumu neviens nav skatījies, bet visi zinās, par ko tu runāji. Bet, to mēs pēc komentāriem redzēsim. To redzēsim. Šis ir jau raidījuma beigas, ja kāds ir tiks līdz raidījuma beigā, tad jūs esat varoņi. Jūs esat malači, paldies, milzīgs, bet lai šis raidījums tiešām būtu tā smuki pabeigts, mums ir vienmēr raidījuma beigās. Raidījuma viesim jāizšķiras par svarīgāko, aktuālāko tēmu, problēmu, kas ir šobrīd Latvijā, nu, neatliekam risināma. Tad, ko tu saki? Kas ir tas, kam jāpievērš uzmanību? Protams, ir ļoti daudz tēmas, bet tā, kas man šobrīd ir aktuāla, ko es arī pati pētu, ir par to, kādas sekas Covid un pandēmijas atskaits uz izglītību, jo ir divas galvenās problēmas, ka ļoti liela zināšana roba attālno to, to mācību procesu dēļ, un arī emocionāli pusaudžiem bija ļoti grūti sevišķi tas otrais vilnis, jo viņi nevarēja draugiem tikties, kas ir tik svarīgi tajā vecumā, ja. Tu iegāji skolā pirms pandēmijas kā skolēns, pēc viena gadiem tu esi pusaudzis, un tas ir kaut kur vienkārši pazudis. Un arī es domāju, ka arī skolotājiem vecākiem visiem bija ļoti grūti, un tāpēc man ļoti interesē, cik efektīvi spējas reaģēt, gan izglītības ministrija, gan iestādes, gan ar visu to psiholoģisko un arī zināšanu palīdzību. Mums tur ir ļoti, ļoti daudz jāiegulda un jāpalīdz, un tāpēc arī mēs arī Balti gribam arī šai tēmai pievērsties un padziļināt pētīt. Bet tā problēma, jā, es saprotu, bet varbūt tu viņu nu, tā nopaļot, lai viņa būtu kā nākamā raidījuma viesim izvērtējama, vai šī tieši problēma ir svarīgākā vai viņa piedāvātā. Tātad kā tu noformulētu burtiski trīs vārdos, kas tas ir rops izglītības sistēmā, ko ir atstājis pandēmija? Zināšanu caurumi, zināšanu caurumu, kas ir šobrīd redušies izglītības mācību programmā, kas ir ļoti daudziem bērniem. Un psiholoģiskās problēmas, kas Jā. Ir radušās attālinās mācoties. Problēmas ļoti labi noformulēja brīnišķīgi. Paldies tev, milzīgs, Inga. Paldies.